Kārlis, Viktorija, Keita, mazuļa Talsu kristīgajā ģimenes un bērnu attīstības centrā Brīnumiņš piedzīvo pirmo svarīgo piecelšanos. Piecelšanos no rāpus stāvokļa kājās. Būt līdzās bērna dzīves svarīgākajos brīžos, palīdzēt attīstīties, pārvarēt grūtības. Tas ir darbs, ko nu jau 10 gadus ar Talsu novada fonda atbalstu dara Brīnumiņa brīvprātīgās audzinātājas. Topošās māmiņas gaidībās, mazulīši, pusaudži ar un bez invaliditātēm. Brīnumiņa atbalstu sajutuši simtiem bērnu, jauniešu un ģimeņu. Jā, mēs mainām bērnu dzīves. Tas ir bijis milzīgs lēciens daudz bērnu dzīvēs. Tāda ir mūsu nozīme, tāda ir mūsu panākumi. Talsu novada fonda un Brīnumiņa pirmie atbalstītie bērni nu jau izauguši. Tāpat izaudzis fonda atbalstīto projektu skaits. Tas sniedzas pāri simtam. No vērienīgiem projektiem līdz smilšu kastei pagalmā. Lai pieteiktu savu ideju Talsu novada fonda projektu konkursā, sabiedriskās organizācijas status nav obligāts. Pietiek ar viena cilvēka apņēmību darīt. Tas mērķis, tā mērķtiecīgā labdarības sveicināšana, ja šī izpratnes sveicināšana būtībā, nu, tā ir arī lieta, ko mēs tā nevaram ne izmērīt, ne izsvērt, ne arī tā īsti saskaitīt, teiksim, jo tā, nu, attieksme, nu, mums laikam tāds mērs vēl nav izdomāts, kā mērīt, teiksim, nu, cilvēka attieksme pret lietām, bet, nu, tas, kā iedzīvotāji atsaucas mūsu akcijām, es domāju, to mēs redzam, un to mēs redzam, kad tas ir, nu, ka ir šīs izmaiņas notikušas, ja, ka cilvēki vairāk izprot, ko nozīmē ziedot. Lai vērtētu Talsu novada fonda devumu vietējās dzīves uzlabošanā, nepietiek slavēt smilšu kastes un puķu dobes. Nepietiek priecāties par bērnu un jauniešu centru un studējošo jauniešu stipendijām. Aiz tā viss ir vēl kas svarīgāks. Tā ir iedzīvotāja līdzatbildība par sava novada dzīvi.